Jau 9. gadu pēc kārtas Daugavpils novada Vaboles pagastā norisinājās starptautiskais tautas muzikantu saiets, kurā pulcējās tradicionālās muzicēšanas meistari, folkloras kopas un kapelas. Muzikantu saiets tiek rīkots ar mērķi saglabāt tautas muzicēšanas tradīcijas, popularizējot Latgalē tik raksturīgo mūzikas spēlēšanu godos, talkās un citos tautas svētkos. Instrumenti, ko spēlē muzikanti, ir kā mīļi draugi, katrs ar savu stāstu un vēsturi. Lai gan tautas muzicēšanai ir sendiena elpa, latgalieši joprojām cenšas tajā uzturēt dzīvības garu. Šajā reizē meistardarbnīcas laikā es pamanīju tādu interesantu parādību, ka atbrauc vīrs jau riktīgi gados ar armoņikām, un viņš saka, es divus gadus tikai spēlēju. Es tikko sāku mācīties. Tas nozīmē, ka tā tradīcija, paldies Dievam, nepazūtu. Un, protams, ka vecie muzikanti aiziet, ir kādi aizgājuši, bet tas, ka cilvēki mācās vēl kaut ko un cenšas un dara. Pirmais gados bija tā, ka mēs meklējām, kur tos muzikantus dabūt. Tagad viņi paši zvana, paši piesakās, un ja mēs agrāk organizējam to pasākumu sākot no oktobra, lai tas notiktu aprīlī, tad mēs sākam kaut kur aprīļa sākumā, nu kas mums ir? Mums ir šis, jā, un kas būs šogad? Ā, nu viens zvans, ā, ir, kāds vēl piezvana, nu un tā tie svētki notiek arī. Tautas muzikantu saietā šogad skatītājs priecēja gan neredzēt, gan jau iemīļot mākslinieki. Vabolieši Jānis Gipters, Ilmārs Mālnačs un etnografiskais ansamblis Vabaļas. Viktors Vaļkovskis no Biķerniekiem, folkloras kopa Rūžiņa no Naujienas un Jānis Paplavskis no Daugavpils. Rēzeknes novada pārstāvēja Gunārs Igaunis, Antons Savickis, Vincents un Rihards Kūkoji, kā arī jaunpienācēji. Rēmans Bārtuliņš, Jānis Kaļva, Jānis Trūps, Irēnas Notiņa un Iveta Dukaļska. Lietuviešus pārstāvēja folkloras kapela Čirvība virai no Zarasu rajona. Вот эти два фестиваля, этот фестиваль Вабуля и наш фестиваль Селос музыкантов фестиваль, который происходит в Зарасае, вот мы сотвинаем эти два пасакуми. Saiets Vabolē un festivāls Sēlies muzikanti Zarusu rajonā, kur šogad notiks 20. reizi. Kad mēs pie sevis rīkojām festivālu, mēs ļoti centāmies atrast kaut vienu latviešu muzikantu, kurš būtu patiesi interesēts tajā piedalīties. Man paveicās, ka es iepazinos ar Artūru Uškānu. Mēs bieži viens pie otra ciemojamies un uzturam kontaktus. Tās robežas, kas kādu laiku šķīra mūsu valstis, mēs kopīgi cenšamies dzēst. Tradicionālajiem kaiviņiem šogad pirmo reizi piepulcējās vecmeistars no Krievijas. Ar jaunām muzikālām vēsmām un kūsājošu temperamentu skatītājs ar savu talentu priecēja Vjačeslavs Homičs no Kaļiņingradas apgabala. Daugavpils man jau sen asociējās ar vietu, kur dzīvojuši vai dienējuši armijā mani klases biedri un radinieki. Šajā pilsētā es līdz šim nereizi neesmu bijis. Bet tā vienmēr man ir radījusi lielu interesi. Kad es uzzināju, ka Artūrs Uškāns ir no Daugavpils, man radās iespēja realizēt savu ieceri apskatīt pilsētu un pie reizes piedalīties tautas muzikantu saietā. Tā kā es pats esmu tautas muzikants un dziesminieks, šie svētki man sniedz iespēju paplašināt redzesloku, iepazīties ar cilvēkiem, apmainīties ar muzikālām pieredzēm un vienkārši priecāties par citu daļradzi. Ar Daugavpils novada kultūras pārvaldes, Latgaliešu etnokultūras centru un Vaboles pagasta pārvaldes atbalstu muzikantiem pateicībā par priekšnesumiem tika dāvāti jauni mūzikas instrumenti. Savukārt skatītāji veltīja nedalītu mīlestību un aplausus.